Cik izdevīgi Latvijai ir dažādi mūzikas un mākslas festivāli? Uz šiem jautājumiem tuvākajā laikā atbildes ir atrast kultūras ministre Žanete Jaunzem-Grende. Kamēr ministri grasās izklaušināt festivālu rīkotājus, Latvijas televīzija devās uz Salacgriju satikt vietējos uzņēmējus un noskaidrot, vai ministres šaubām par festivālu ienesīgumu ir kāds pamats, turpina Zandozo balode. Vērienīgā mūzikas un mākslas festivāla norises vietā šodien valda sagurums. Vieta, kur naktī valdījusi jautrība, pamazām tiek sakopta, šodien te darbojas pārsvarā tehniskais personāls. Lai gan pozitīvus festivāls ir noslēdzies, vietējie uzņēmēji turpina izbaudīt faktu, ka Salacgrīvā ir tūkstošiem viesu. Daži to sauc par vērienīgāko pasākumu, kura dēļ vien ir vērts uzturēt biznesu. Salacgrīvas tuvumā grūti ieraudzīt pagalmu, kur nebūtu uzslieta vismaz kāda telts. Uzņēmēji priecājas, daļa iedzīvotāju pacieš, citi saskata iespēju. Sākumā protestējuši mājdzīvnieki, taču jau otrajā dienā tiem nācies pierast pie burzmas. Ciet man te visi izīrējuši katru savu istabiņu, un ja kāds arī emigrē, tad viņi savējās izdod, un viņi, kā saka, viņiem labs papildinājums maciņam ir. Nu, viņi visi ir vairāk vai mazāk. Nu, ir, kam, protams, kreņķis ķer un pa skaļu ir, bet nu, ar kaut ko ir jāupurē vienmēr. Līdzīgi kā roķu mājās, arī šosejas malā saimnieki atraduši iespēju iznomāt nelielu zemes pleķi, ko hotdogu cepšanā izmanto jaunie uzņēmēji no Cēsīm. Es nezinu, cik tur nu makā, viņi visi iet uz tolete, pat tur pat jāsauc sūkuns ārā, sūkuns 20 lat, gandrīz maksā, nu cik te paņem vien 25 lat pa to gabaliņu, tad tur pat nu tas pats arī paliek. Kāda nu makā, lai izpriecājas vietēju un visu Latviju? Daudz cilvēku ir un daudz arī pērk tomēr. Tas, ka varbūt tur festivāls tur risinās bišķi tālāk, bet cilvēku plūsma diezgan liela ir. Jebkurš īstenā ieguvēs, pilnīgi jebkurš. Tā kā pozitīvus festivālam šī nav pirmā vasara Salacgrīvā, vietējie uzņēmēji jau zina, ar ko rēķināties. Festivāla laikā mobilizēti visi darbinieki, daudzās kafejnīcās pieņemti gan papildu apkalpotāji, gan pavāri. Arī vairākas stundas pēc festivāla noslēguma kafejnīcas un bāri ir pārslogoti. Visiem, kas vēlas ieturēties, jāstāv gana garās rindās. Nu, daudz vairāk, ļoti daudz vairāk. Vakardien pieņemsim, mums bija viss terasi. Bija pilna, visa zāle bija pilna, pat nebija cilvēkiem vairs, kur apsēsties. Šī vasara ir vispār diezgan laba, jo ir daudz atpūtnieku, daudz sabrocēju, daudz klientu. Bet, nu, jā, pozitīvs ir tās festivāls, kur nu, mēs jau gatavojamies un zinām, ko gaidīt no viņa. Salacgrīvas ielās šodien dienas vidū vietējos iedzīvotājus sastapt pagrūti. Pat vecmāmiņas ar mazuļiem ratiņos izrādās atbraukušas no otras Latvijas malas. Maz bērni bija jāpavaķī, lai jaunie varētu iet tusēt. Tā kā ar to pozitīvu tādu saistību. Daži uzņēmēji bilst, iespējams daļa iedzīvotāji vēl neapjauša pozitīvus pozitīvo pusi. Daudzi vēl neizmanto visas iespējas, ko piedāvā festivāls. Mazai pilsētai ir 3200 iedzīvotājiem, kas uz divām dienām jūs par 25 000 iemītnieku bagātāka. Zandozola balode Dainis Lācis, Latvijas televīzija.